Viņi sargā savu valsti. Tā ir cīņa par izdzīvošanu, faktiski. Par to, par viņu tiesībām dzīvot, par to, lai kāds nenākt ar ieročiem un nenogalinātu viņu tīri, viņu radiniekus, ģimenes locekļus, bērnus, kaimiņus, paziņas, draugus, lai nesagrautu Ukrainu kopumā. Lai gan saprotams, ka infrastruktūra ir pamatīgi sagrauta, un Ukrainas ekonomika ir pamatīgs trieciens izdarīts. Ja Azovas staļa rūpnīca bija milzīgs tērauda eksportētājs, un tie bija ļoti ievērojami ienākumi arī Ukrainas budžetā, tostarp no nodokļiem. Tā kā tiek lēsts, ka pagājušajā gadā, 2022. Gadā, Ukrainas ekonomika iekšzemes koprodukts ir zaudējis kaut kur starp 30-35%. Nu, tas ir milzīgs. Tas ir milzīgs skaits, jā. Bet, kā es teicu, nu, tas kas viņiem, nu, viņi, tas ir tas viņu gars, viņi aizstāv savu valsti, un turpat ir kaut kāds, nu, es neteiktu, ka tas būtu pareizais apzīmējums, varbūt pazemojošs, bet, teiksim, viņi, nu, katrā ziņā viņi nekādā gadījumā, teiksim, neuzskata par iespējumu, ka viņi padotos Krievijai, teiksim, un Krievijas agresijai, un skaidri arī saskatot to, un tas tiek ļoti plaši publiskots, gan medijos, gan Telegram kanālos, blogeri to rakst, nu, tie salīdzinājumi par to, kas tad ir, ja Krievija uzvarēs, ko tad viņi atnesīs, un tā dzīves standārds, un tas, nu, viņi tur rāda tās visas tās šausmas, ne jau no stiklotās Pēterburgas un Maskavas, bet viņi rāda kaut kāds reģionu, mazpilsētas Krievijā, Sibīrijā, nu, un ironizējot tur stāstu, vai ne, kad izskatās, ka tur, ka tieši tur būtu Ukraiņu artilērija iešāvusi, ja, ka tur visi, tur ir nu, viss atkritumi murnas mētājās pa ielu. Jā, tas, kad bija jāzo klozet podu, tamlīdzīgi. Jā, absolūti, jā, un viņi brāda tās šausmas, un tas cilvēks nostiprina to pārliecību. Nē, nu, pasaka Dievs, tādā sabiedrības modelī mēs tiešām negribam dzīvot, un tas vispār pretēji kādam veselam saprātam.